Sagaidāms, ka otrdienas Saeima lems par nākamā gada budžetu. Mēnesi pirms jaunā gada sākuma deputāti plāno apstiprināt virkni izmaiņu dažādos nodokļos, un gandrīz katram nākamā gada budžets nozīmēs ienākumu samazinājumu. Eksperti prognozēja, ka valdības rīcībai cilvēki var atbildēt ar ceļu somu kravāšanu un došanos uz ārzemēm. Tāpēc šodien portālā Draugiem LV veicām aptauju, jums vaicājot, vai apsverat domu pamest Latviju. Atbildes sniedz vairāk nekā 55 tūkstoši cilvēku, tikai 16% aptaujāto apgalvoja, ka prombraukšanu nav apsvēruši. Lielākais vairums, gandrīz 40% aptaujāto, norāda, ka šādu domu pieļauj, taču pagaidām darbu nav sākuši meklēt. Ievērojami liels ir to skaits, kur jau tikpat kā par valsts pamešanu ir izlēmuši. 17% respondenti norādījuši, ka šobrīd aktīvi meklē darbu citās valstīs vai jau kārto pēdējās formalitātes. Par emigrācijas tendencēm pēdējā laikā runāts ir daudz, bet maz vērtēta emigrācijas otra puse. Ilgtermiņā liels aizbraucēju skaits kopā ar zemo dzimstību rada risku ievērojamam ekonomikas sarukumam. Par to vairāk Inga Šņora. Man aiz muguras šeit Rīgas lidostā tūlīt pacelsies lidmašīna ar reisu uz Londonu. Tā aizvedīs sev līdzi virkni latviešu, kuri šeit nav varējuši piepildīt savu sapni par labu darbu un labu atalgojumu. Un ļoti iespējams, ka daudzi no viņiem Latvijā vairs neatgriezīsies. Aptaujas rāda bīstamas tendences. Projām brauc ne tikai aizvien lielāks skaits Latvijas iedzīvotāju, bet arī aizvien izglītotāki un ar lielu nākotnes potenciālu. Ļoti aptuvenas aplēses liecina, ka šogad vien Latviju varētu atstāt ap 30 tūkstošiem šeieniešu. Tas ir tikpat daudz cilvēku, cik dzīvo piemēram Jēkabpilī. Turklāt migrācija notiek vienā virzienā prom no Latvijas, atzīst Stratēģiskās analīzes komisijas pārstāvis un Latvijas universitātes rektors Mārcis Sauziņš. Visur apkārt mēs redzam, ka ir atsākusies ekonomiskā izaugsme. Latvijā mēs redzam un mums stāsta, ka ne tikai šogad, bet nākošu un aiznākošu gadu mūsu ekonomiskā atvesļošanās ir tikai vēl gaidām. Es domāju, ka patiesībā tas nozīmē, ka šī mūsu politika, ko mēs veidojam, lai valstī būtu šīs inovatīvās idejas, lai valstī būtu ražošana, eksportspējīga un tā tālāk, ka šī politika tāda, kā viņi ir Latvijā pašreiz nestrādā, un ka nav mūsu radušās tās inovatīvās idejas, nav radušās tās eksportspējīgās ražotnes, kas tādī situācijā, kad apkārt visur ekonomika sāk atkal kustēties, kas neļauj mums, kā lai to saka, ielikt anī vilcienā un braukt kopā ar to vilcienu. Turklāt, kā liecina komisijas pasūtītais pētījums, ienākumu samazināšanās gadījumā trešdaļa cilvēku risinājumu saskata tieši emigrācijā. Viņi ir gatavi doties prom, ja Latvijā neizdodas atrast citu darbu, papildu ieņēmumus vai knapināties vēl vairāk. Bet aviobiļešu pārdevējs Latvijā Tours apliecina, te jūs pusi palielinājies vienvirziena biļešu skaits, tātad daudzi no viņiem atgriezties vairs neplāno. Un līdz ar to rodas jautājums, vai ar Latvijā palicējiem būs pietiekami, lai atvesaļotu ekonomiku. Tomēr izrādās, neviens Latvijas cilvēku vērtību nav mēģinājis aplēst. Pa tiem mērogiem. Vai tiešām ir tik ļoti, diemžēl nav tāda cipara, neviens to nevar pateikt, cik daudz brauc ārā, cik no tiem ar augstu kvalifikāciju. Tāpat mēs nezinām arī īstenībā mērķi, cik no viņiem atgriezīsies, cik plāno palikt. Tā kā šeit ir valda zināms vākums. Tas, protams, varētu kaut kādā mērā nedaudz tur mūsu izaugsmi samazināt, bet to ir ļoti grūti pateikt par cik. Finanšu ministrija norāda, darba spējīgo cilvēku skaits samazināšanās nav tieši budžeta ieņēmumu prognožu izpētes objekts. Migrācijas jautājums – tas skata vien darba tirgus kontekstā un kā emigrācijas plusu atzīmē sociālās spriedzes mazināšanos un naudu, ko aizbraukušie pārsūta radiem uz Latviju. Tas gan pie nosacījuma, ja nav aizbraukusi visa ģimene. Tomēr vismaz viena iestāde vidējo cilvēka vērtību tautsaimniecībā tomēr rēķina, tiesa gan citā kontekstā. Ceļu satiksmes drošības direkcijā jau 10 gadus aplēž zaudējumus, ja cilvēks iet bojā ceļu satiksmes negadījumā. Sarežģīti bija skaitīt, sagaut visu kopā, visu tie materiāli, kas bija izskatījis, tās valsts bija grūti. Netiešās jau tas vēl veidot cilvēks, kas ir gājis bojā, un viņš vairs nesaražo produktu, nesniedz nekādu pievienoto vērtību valstī. Un jo jaunāks cilvēks, jo viņš vairāk
rada lielākus zaudējumus, ja viņš ir izglītots 18 gadus, 19 gadus, bezmaksas medicīna, un kad viņam jāsāk dot, viņš iet bojā, viņš praktiski ir pilnīgi naudu, var teikt, velti izmest tā. Rēķina ceļa satiksmē tiek novērtēts vienu bojā gājušo izmestu. Pēc viņu aprēķiniem ar katru gadu vidējais Latvijas iedzīvotājs kļūst aizvien vērtīgāks, un pērn reizē ar katru vienu bojā gājušo cilvēku Latvija zaudējusi arī aptuveni 237,052 lātus. Ja šo summu pareizinātu kaut vai tikai ar 30 tūkstošiem aizbraucēju, kuri Latvijā vairs neatgriežas, tad iespējamais zaudējums nākotnē ir teju divu valsts budžetu apmērā – 7,1 miljārds latu. Atspēc tam varētu būt imigrācija. Citās valstīs ir speciālas programmas, kur mēģina piesaistīt augstas kvalifikācijas imigrantus. Tad tādas programmas ir, par to runā arī Eiropas Savienībā, un teiksim, es domāju, ka varbūt arī Latvijā kādreiz par to būtu jāsāk domāt. Tomēr tas nenotiek, jo nav bijis attiecīga politiska lēmuma. Arī universitātes rektors apliecina, ka šobrīd valsts politika nav vērsta uz to, lai noturētu gaišākos prātus Latvijā un piesaistītu jaunus, kas dotu būtisku pienesumu valsts attīstībai un iekšzemes koprodukta celšanai.